Paskatieties, cik daudz cilvēku jau iemūžin, jau. Jau klausam, negribētu tos arī piedalīties? Tie, kas neēd burzēt Pepsi-Cola, es anervizējos. Galvēs nav pēc stūras. Jā, un viņš pats pēc saulītes ar kaut kā neizskatās. Pieta! Ir kāda vēl kāds saukums devīza? Kā tu tur teikt, ko sauks ar otrā stāvā? Halo! Halo! Čau, tu man vēl saprīt! Kā tu tur teici? Ko? Jā, kā tu sauc? Ivar! No Liepājas! Tev patīk šie svētki? Domā gan, jā! Gribētu piedalīties šeit sacensībās? Gribējies čitāt pašu burgeru? Tu neatstrānu Bruno, tur ir arī mazāki! Labi, paldies tev, Ivar! Lai tev laba diena! Pārējais no tavu galviņu, kas tur notiek? Paziņo mums, lūdzu. Taki ar burgeru. Silju burgeru. Negadījumā. Apetīti! Apetīti! Tau valnais, tas nepiedalās. Ne. Rutlāns ir neicis! Ej, tu nos! Jā! Ruslans, tagad nomienies pēc labā.